Caurumkroks ir vieta Kocēnu novadā, gar kuru agrāk veda ceļš uz Rīgu, un kurā savulaik dzimis mākslinieks Jānis Staņislavs Roze. Ziņās jau iepriekš esam stāstījuši par ieceri caurumkroku izveidot kā velospēdistu pieturas punktu un vienlaikus turismu un mākslas objektu. Šobrīd daļa no šiem plāniem īstenosies un ieskatīsimies neparastajā mākslas galerijā Laura Sākmentiņas sižetā. Caurumkroks agrāk bija vieta, kur ar zirga ratiem piestāt un atveldzēties garajā ceļā no Rīgas uz Valmieru. Nu, kad par šo ceļu automašīnas vairs nekursē un zirga rati vēl jo senāk šeit vairs nebrauc, tad ar velosipēdiem cilvēki aicināti tomēr piestāt un apskatīt tādu muzeju, kā citur nekur neredzēs. Agrākajā krogā pie sienām izvietoti mākslinieka Jāņa Staņislava Rozes gleznu attēli, starp tiem arī viņa pašportrets. Jānis Staņislavs Roze bija pirmais latviešu mākslinieks, kurš Pēterburgas mākslas akadēmijā ieguva akadēmiķa nosaukumu un izglītību mākslā, un šis krogs ir vieta, kur mākslinieks piedzimis. Vēlāk mākslinieks dzīvojis un strādājis Rīgā, kur sākotnēji, lai iemantotu vietējo uzticību kā māksliniekam, viņš kādā sludinājumā avīzē savu vārdu Roze pārveidojis par Rosē. Pārsvarā mākslinieks Rīgā gleznojas turīgos ļaudis un 19. Gadsimta beigās bijis arī dedzīgs atmundas ideju piekritējs. Es viņu biju dzirdējis, jā. Es Rīgā esmu, mēs brauksim tagad uz mākslas muzeju, bet es vismēr, ka brauku kādreiz mācījies, es gāju uz mākslas muzeju. Bet tev man ļoti daudz gadežu un kājas. Kā jūs šādu vietu vērtējat, ka šādi ir atjaunota? Nu, es man priecājos vispār visas vietas, kas atjaunojas. Galerija nav beigas. Tātad, kā jūs redzat, šeit ir tīri daudz darba apkārtnes labi iekārtošanā. Tad, lai padarītu šo te vietu pievilcīgu turistiem, esam reku velosipēda stends ir uztaisīts, bet nu, par citām daudzām lietām šeit vēl mums ir jāpadomā. Pirms aptuveni 3 gadiem notika pirmie darbi pie šīs vietas sakārtošanas. Šajā laikā caurumkroks atbrīvots no krūmiem, sakopta tā apkārtne, vēlāk izveidotas informatīvas norādes un paša kroga drupas arī pasargātas no tālākas bojājais. Caurumkroks atrodas privāta īpašumā, bet sadarbojoties ar tā tagadējo īpašnieku, šī vieta Kocēnu novadā tiek sakārtota kolektīvi. Piemēram, Kocēnu pamatskolas skolēni apņēmušies aizmūrētos logus apgleznot. Būs logi, un logos varētu būt iekšā tā laika, kāds trauks, kas stāv uz palodas, tā laika, kāda lampa vai vēl... Nu, kas tajos laikos bija raksturīgs rozes, dzimšanas laiks tieši. Tā ideja ir tā, ka ir rāms, ir aizkariņi, izskats tāds, kā it kā šeit būtu logs. Uzzinot, ka šis agrāk bijis galvenais ceļš, kas Valmieru savieno ar Rīgu un vietu, kur apstāties ar zirgiem, Kocēnu pamatskolas skolnieki izteikuši domu velo novietni izveidot kā vietu, pie kuras tikpat labi piesiet zirgu. Bet ideja caurumkrogā izveidot gleznu galeriju radās Vinetai Radziņai. Nu galerijā izvietot Jāņa Staņislava Rozes gleznu attēlu, kur speciāli radīt uz materiāla, kas piemēro cāra videi. Šeit nav nekad nav domāts gids stāvēt klāt, ja? Un arī sargs noteikti šeit nav domāts. Mēs godīgi runājot visa brigāde. Visu komandu domājam par cilvēku godprātu. Ja jau reiz šī vieta ir sakopta, viņa radīta cilvēkiem, nu, lai cilvēki to novērtē un to skaistos puķu pods, tās skaistās gleznu reprodukcijas, nu, lai viņas kalpot ilgi nākamām paudzēm, vai ne? Un neiz tā vienai vasarai un vairāk nekā nav, jā. Tā negribētos. Viens no šeit apskatāmajiem darbiem 1951. Gadā tapušais Helēnas Cīmzes portrets, kas ir viens no mākslinieka izcilākajiem un arī agrīnākajiem darbiem. Līdzīgi kā pārējiem, tam raksturīgs tumšs fons, siltas krāsas un stingras zīmējums un realisms.